Starts normāli dubļēns, bet kā pofīgi, paspūlēs, paspūlēs. Starts ir turs no 3 metra tālāk. Ah, okay. Ir reference. Labi, droši, droši zārt, droši, droši pilni, pātrīs, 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 un... Tišku vēlāk varēja piebremzēt, dzēt iekšā, atlaid gāzi, un smuku zārmalu, zārmalu, pil, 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 un griez. Medikāsi, hop, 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 gar, gar konusiem, laidu zāru, laidu zāru, laidu zāru, bātrinies, laidu zāru, bātrinies, un gar konusiem. O, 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 notur, patur, notur, ļoti labi, ļoti labi, ļoti labi, pil, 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 pil. Un bremzē, bremzē, prātīgi, o, labi, ļoti labi. Labi, ļoti labi, ļoti labi, paliec ar malu, paliec un smuki, nogriez, nogriez, cik vari, vau, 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 un droši zāru, zāru, ar, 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 ar. Te pārgriez, cik vari. Paliec šī pārmaliņā un lēnāk griez tajā līnijā iekšā. Uz ar malu piebremzē, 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 vau, ļoti labi, smuki, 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 paliec, jā. Gar iekšiņi, gar iekšiņi, smuki, labi, labi, notur, notur, notur slīdi, bija labi, bija labi, bija labi, visi pārgriez, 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 cik vari. Smuki taisni iekšā vēlāk, ķipā ķerbu bremzē. Smuki taisni, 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 taisni. Labi, no ārmaliņas, no ārmaliņas, hopt, griez iekšā, lai droši zāru, lai tu zāru, nelauz viņu. Kontrē! Labi, es tad biju nezinu, bet labi. Pavēl sāk griez pretī stūri. Droši no ārmaliņas, smuki taisni cauri konusiem, taisnā līnijā, cauri taisnā, tā ir tēmē uz ārmalu, tēmē uz ārmalu, tēmē uz ārmalu, piebremzē, bremzē, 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 šitas līkums ir lēns. Noturi ar stūri, labi, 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 viss, gar maliņu smuki taisni, tēmē uz konus, tēmē uz konus, tēmē uz konus, hupt, piebremzē, no maliņas, smuki, palēd iekšā, atlēd gāzi, lai jums ierko, hopt, griež maliņu starp konusiem, tēmē taisni, te pofīgā uz ārmalu varēs laist, cik vien var. Labi, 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 pil, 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 hopt, smuki! Tu labi noķēri to slīdi, lai gan tur... Tu pats uztaisīji kasjaku, tu reāli daudz pa vēlu sāk stūri griezt pretī. Bet nu, pēc tam tev... Tu nes arī veiks. Es brīnījos, ka tev dodot čībā, viņš nepārgriezās. Man arī, man arī, es jau gaidīju, ka būs dirbsā. Es ķipa domāju, ķipa kāpēc tu dod gāzi, tu tūlīt sagriezīsies, bet pārsteidz, viņa tā kā pilnpieziņa izstūma purnu un viss kārtībā. Bet nu, kā ļavas faktors. Bet tev tur vajadzēja, tu pa vēlu noreaģēji ar stūri. Es zinu, man, es pirmkārt, kā tu teici, es nepalēdu līdz ārma, lai. Un tad saka, un tad es pasu iecirtu. Un tu biši pa daudz, ja kas, visas trases garumā, tu biši pa daudz mašīnu rausti. Jo te, teiksim, tā taisnīta ar to smuko esīti, labais līkums. Tu tur kaut ko tur trīsreiz mēģini. No es... Tu principā pie kērba sāc dzēsties, iegriez stūri, taisni notēmē klonusos un sāc pārzināties. Es biši baidu, man teica tās 25 liekas kustības brauciena. Tā.